Kur ir mana manta? Kas dod prieku manai dzīvei? No kā rezonē mana sirds? Kas piepilda mani un piešķir manai dzīvei jēgu? Esmu jezuīts Ivars Juhņevičs un šī ir svētdienas doma. Šodienas evaņģēlija fragments piedāvā mums līdzību par tīrumā apslēptu mantu, ko cilvēks atrod un paslēpj, un viņš būdams priecīgs par to, iet un pārdot visu, kas viņam ir, un pērk šo tīrumu. Atrastais dārgums stimulē šo cilvēku un paliek par viņu rīcību motīvu. Kas ir manas kā kristieša dzīves kodols? Kāpēc es rīkojos tā un ne citādāk? Vai tās būtu pieradums, pienākuma sajūta? Varbūt šādi rīkojos bailu dēļ. Ik viens pamanīs, ka nekas no šīm minētajām lietām nevar mūs nopietni un ilgstoši motivēt, piešķirt spēku un entuziasmu, vēl jo vairāk likt mums justies dzīvi, piepildīti un brīvi. Bet kas tad ir tas, pie kā es varu turēties? Ja mēs vēlreiz pievērsīsimies šodienas līdzībai, varētu šķist, ka šī līdzība ir par mums, kristiešiem, ka tie esam mēs, kas pieņēmuši labo vēsti, atdevām visu, lai sekotu Jēzus vārdām. Tomēr šī līdzība nav par mums, bet par Kristu. Kristus ir tas, kas ir atradis dārgumu mani, tevi, to cilvēku, ko viņš liek mūsu ceļā, un būdams priecīgs, atdevis visu, kas viņam bija. Tieši Jēzū debesu valstība atnāk pie katra no mums. Šīs līdzības galvenā doma ir tāda, ka es esmu Dievam tik dārgs, ka viņš atdot visu manis dēļ. Pie kā tad tu turies, kas tevi motivē?